Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 119. psalmā no 33. līdz 40. pantam. Rādi man, Kungs, tavu likumu ceļu, un es to nostaigāšu līdz galam. Skaidro man, un es sargāšu tavu bauslību, turēšu to no visas sirds. Ved mani pa tavu baušļu taku, jo tas man tīk. Velc manu sirdi pie tavām liecībām, ne pie netaisna guvuma. Novērs man acis, lai neskatās niekus, tavos ceļos dzīvini mani. Dari, ko savam kalpam solīji, jo tas pienākas tiem, kas tevi bīstas. Novērs no manis paļas, ko baidos, jo tavas tiesas ir labas. Redzi, es kāroju tavus rīkojumus, savā taisnībā dzīvini mani. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ja būtu jāizveido mūsdienu cilvēka garīgā ceļa apraksts, kāds tas varētu būt? Kāda varētu būt cilvēka garīgo meklējumu struktūra, kopsakarības? Kas varētu būt tā secība, posmi, soļi, kā cilvēks mēģina izdzīvot savu pieredzi un attiecības ar Dievu? Vērojot gan sevi, gan citus cilvēkus un lasot dažādu veidu literatūru, viens no variantiem, kas ir izkristalizējies manā prātā, ir aptuveni šāds. Mēs savu garīgo ceļu vispirms iesākam ar tādu pieņēmumu un tādu iedomu, ka principā visu varam izdarīt paši. Ja nu ir kas papildus nepieciešams, tad tās vienkārši ir kādas zināšanas, kāda saprašana par to, kas un kā tieši būtu jādara. Kādā dzīves brīdī cilvēks nonāk pie pārliecības, ka šādu jēgpilnu un lietojumu zināšanu avots varētu būt arī Dievs cita starpā. Tas bagātina mūsu saprašanu, mūsu uztveri. Tad ieguvis no Dieva jaunas atziņas, cilvēks tad vienā brīdī mērtiecīgi cenšas sasniegt uzstādītos mērķus. Bet pēc noteikta laika un piepūles, cilvēkā notiek tāds fundamentāls lūzums un rodas atskārsme, ka paša spēkiem tomēr ne viss ir paveicams un izdarāms. Jālūdz, jāļauj pašam Dievam līdzdarboties, izpausties cilvēka dzīvē. Un visbeidzot, tālākajā garīgajā ceļā spēks un pūliņi patiesībā jānovirz uz to, lai savā dzīvē saglabātu fokusu uz žēlsirdīgā un darbīgā Dieva klātbūtni. Lai pamanītu, cik daudzos un dažādos veidos viņš darbojas mūsu dzīvē. Lūk, tāds varētu būt viens no mūsdienu cilvēka garīgo meklējuma aprakstiem. Tāda secība. Mana saprakstītā schēma nav nekas jauns,
un nebūtu neatiecis tikai uz cilvēku mūsdienās. Izskatās, ka 119. psalma autors bija nonācis pie visnotaļ līdzīgām atziņām. Tikai izteicis tās savam laikam un psalma literārajam stilam atbilstošā veidā. Bet schēma, secība ir tieši tā pati. Un tas ir teksts, kas ir vairāk nekā 2000 gadus vecs. Esam redzot cilvēka garīgie meklējumi visos laikos, vietās un kultūrās ir daudz līdzīgāki, nekā mēs sākotnēji domājam. Rādi man, kungs, tavs likumu ceļu. Es to nostaigāšu līdz galam. Skaidro man, un es sargāšu tavu bauslību. Turēšu to no visas sirds. Lūk arī pirmais solis. Neviltots optimisms. Ja vien es zinātu, ja vien es saprastu, kas un kā man jādara, es to izdarītu. Ja Dievs man parādīs, pa kuru ceļu man jāiet, es to nostaigāšu līdz galam. Nav problēma. Ja viņš man pienācīgi izskaidros, kāpēc viņš no manis sagaida tieši to, ko sagaida, man nebūs nekāda problēma to respektēt un ievērot. Šādas un līdzīgas izjūtas var novērot, piemēram, šatad iesvēts mācības kursā, kad tiek pārunāta tēma par baušļiem. Lielākā daļa cilvēku par šiem jautājumiem ikdienā nedomā, tos pārāk neanalizē. Varbūt pat drošības pēc pārāk tajos neiedziļinās, jo veids, kā baušļi ir noformēti Bībelē, ir tāds arhaisks, brīžiem neizprotams un tāpēc tāds aizdomīgs. Taču, kad cilvēkiem visu paskaidro mūsdienīgā, saprotamā valodā, viņi atzīst baušļu prasības par visnotaļ loģiskām un pamatotām. Un rodas izjūta, ko atliek tikai ik pa brīdim savā ikdienā šos 10 principus sev atgādināt, jo to ievērošana, īstenošana ir saprātīga, pat vēlama nodarbe. Jo ir taču skaidrs, beidzot ir skaidrs, ja ievērosim baušļus, gan sabiedrībai kopumā, gan atsevišķiem indivīdam dzīves kvalitāte tikai uzlabosies. Tad darām tā. No šīs dienas ievērojam baušļus, tie ir labi. Galu galā viņi jau nav daudz, tikai nieka 10 principi. Sākotnēja apņemšanās ir liela. Argumentācija, kādēļ tas jādara, pieņemama. Un optimisms, celsmīgs, iedvesmojošs. To varētu salīdzināt arī ar, piemēram, apņemšanos īstenot veselīgu dzīvesveidu. Piemēram, regulāri skriet no rītiem, piemēram. Jūs zināt, kā tas ir varbūt. Saskatījies, salasījies visādu veidu informāciju par to, kādēļ regulāra skriešana nāk par labu veselībai, cilvēks entuziasmu pilns sāk ar to nodarboties. Tad viņš secina vienā brīdī, ka skrienamie apavi nav īsti pietiekami ērti. Apģērbs arī nav piemērots tā brīža laika apstākļiem. Un arī skriešanas tehnika nav īstā, jo pārāk ātri zūd elpu un kaut kur sāk sāpēt, kaut kur vilkt, kaut kur durt. Un vispār šodien solas labdreņķi un īstenībā galīgi nav laika nemaz, tik daudz darba. Kā atrast tādas liekas stundas vispār reāli nav iespējams. Tā ir tāda greznība, ko patiesībā nevar šobrīd nemaz atļauties.
Citiem vārdiem, šādi notiek visdažādākajās dzīves jomās. Sākotnēji cilvēks ir apņēmības pilns, sastopoties ar pirmajām grūtībām, viņš atrod kādus ārējus vai iekšējus iemeslus, ar kuriem mēģina tikt galā. Bet grūtībām turpinoties, cilvēks sāk apšaubīt notiekošā lietderīgumu, bet beigās secina, ka nu, ideja varbūt principā arī ir laba, bet šobrīd, nu vismaz šobrīd, nerealizējama. Nu nav man tā laika, nu tas īsti nav mans aicinājums, man nav lemts, nu gan jau citu reizi, un tā tālāk, un tā joprojām. Un uz laiku viss aizmirstas, visas labās apņemšanās kaut kā izplēnē. Gan tās jaunās atziņas, gan iedvesmojošais optimisms kaut kur pazūd. Iespējams tādēļ, ka pašā sākumā, nu, pieņemot to lēmumu kaut ko darīt savā labā, cilvēkam uzreiz uzlabojās pašsajūta. Likās, ir noticis nopietnas izrāviens. Tas nekas, ka pēc dažiem neveiksmīgiem mēģinājumiem, pēc sastapšanās ar pirmajām grūtībām, viss tā arī apstājās. Bet tā labā izjūta, ka es taču esmu ķēries pie savas dzīves sakārtošanas, tā vēl labu laiku ļaus dzīvot zināmās ilūzijās, ka notiek progress, notiek attīstība. Kā jau sacīts ar laiku, pazudīs gan labā izjūta, gan tās radītā ilūzija. Līdz cilvēks atkal nonāks to pašu eksistenciālo jautājumu, problēmu un vajadzību priekšā. Un atkal kaut ko lasīs, kaut ko klausīsies, atklās kaut ko jaunu, interesantu, satraucošu, iedvesmojošu, un atkal viņam liksies, o, tas ir kaut kas ļoti vērtīgs, jāsāk tik darīt, un viņš atkal mēģinās. Un laikam jau liek piebilst, ka šādi optimisma cikli un enerģijas uzplūdi vienas dzīves laikā var atkārtoties atkal un atkal un atkal un atkal. Rādi man, kungs, tavu likumu ceļu. Es to nostaigāšu līdz galam. Skaidro man, un es sargāšu tavu bauslību, turēšu no visas sirds. Pirmā fāze. Daudz cilvēki tur arī paliek. Kam ir jānotiek, lai cilvēks savas garīgās izaugsmes ceļā nonāktu nākamajā posmā? Tajā, ko 119. Psalmā izsaka tās autora nākamā lūkšana. Ved mani pa tavu baušļu taku, jo man tas tīk. Velc manu sirdi pie tavām liecībām, ne pie netaisna guvuma. Un ievērosim šeit akcenta maiņu. Nevis rādi un skaidro, lai varu iet un īstenot, bet ved mani un velc manu sirdi. Tā ir fundamentāla pārmaiņa, kuras pieredzēšanai dažkārt vajadzīga lielākā daļa dzīves. Protams, tam ir tikai nosacīta saistība ar nodzīvotajiem gadiem, taču Richards Rohrs, teologs Richards Rohrs, kā daudz to zina, to dēvē par dzīves otro pusi. Ieiešana dzīves otrajā pusē notiek, nonākot pie atziņas,
ka mans optimisms ir izrādījies pārliek nepamatots. Izrādās, ne uz visiem jautājumiem man ir atbildes. Ne visām problēmām man ir risinājumi. Un pat, ja atbildes ir un risinājumi intelektuāli ir skaidri, izrādās, nav manī līdz galam spējas to visu īstenot. Mans iedomātais progress un izaugsme ir bijusi tikai tāda acu aizmālēšana savam aizvien vairāk un vairāk pagurstošajam ego. Un te es esmu nonācis pie robežas, aiz kuras sākas man nezinām pasauli. Man nezinām īstenība. Pasauli, kurā neesmu noteicējis. Īstenība, kurā tik maz ir atkarīgs no manis paša. Taču tieši šis posms ir cilvēku priekšā, ja viņš patiesi grib iet pa garīgās izaugsmas ceļu. Kādreizējo sevī centrēto aktivitāti tagad nomainīs Dievā balstīta paļāvība. Ved mani. Velc manu sirdi. Tā ir pakāpeniska mācīšanās piedzīvot, ka būtiskākās pārmaiņas šajā pasaulē, un tajā skaitā manī pašā, nenotiek tādēļ, ka es tā vēlos, ka es esmu tik gudrs un spējīgs tās īstenot, bet tādēļ, ka pastāv kāds tālējošs mērķis, kāda nemanāma un vienlaikus spēcīga vilkme, kas virza, vēd visu eksistenci noteiktā virzienā, tajā skaitā rosinot noteiktas pārmaiņas arī manī pašā. Šo neaptveramo spēku, šo vilkmi var, protams, ignorēt. Tai var pretoties, taču tas prasa lielu enerģiju, laiku, izdomu un turklāt bremzē paša indivīda un visas esamības izaugsmi. Tā atziņa, kuras priekšā cilvēks agrava vēl nostājas, ar kur viņš tiek konfrontēts, var likties pietiekami biedējoši. Nevis es radu, nevis es pārmainu, nevis es veidoju realitāti. Bet realitāte rada, maina un veido mani. Ne tikai tādos globālos, kosmiskos, eksistenciālos līmeņos, dažkārt arī pavisam mazās, ikdienišķās lietās. Ne visas vēlmes varu piepildīt, ne visus mērķus sasniegt, ne visus vēlamos procesus nodrošināt. Ko darīt? Ko darīt, kad tas pirmais posms, tas optimisms, ir tik daudzas reizes dzīvē drillēts, ka tu saproti, viss tukšs, tur nekā vairs nav. Psalma autoram ir atbilde. Pamēģini cilvēku uzticēties Dievam, jo kā vēlāk balstoties savā pieredzē rakstīs apustuls Pāvils, no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss. Viņam ir gods mūžīgi. Savādi, bet lai uzticētos, nevajag daudz. Nedaudz vērības, pacietības, un mēs sāksim pamanīt, cik dažādos veidos mūs sasniedz, pasargā un virza Dieva labvēlība. Turklāt diezgan saprotamā, jēgpilnā veidā un virzienā.
vērība, pacietība. Un no tā brīža, kad mēs esam sākuši mācīties Dievam uzticēties, sadzirdēt, saskatīt viņa labvēlīgo klātbūtni un soli pa solītim ļaut viņam izpausties, līdzdarboties mūsu dzīvē. No tā brīža mūsu uzmanības fokusam un enerģijai būtu jābūt virzītai uz to, lai šo jaunatklāto skatījumu nepazaudētu. Novērs man acis, lai neskatās niekus. Tavos ceļos dzīvini mani. Citiem vārdiem, neļauj man pazaudēt to, ko esmu ieraudzījis un atklājis. To, ka varu paļauties uz tevi. To, ka tu darbojies caur mani. Jo lielākās briesmas šajā posmā ir atkal atkrist atpakaļ pašapmānā par savu zināšanu un varēšanu. Tas būtu tā, kā cilvēks teiktu, nu lūk, ziniet, agrāk, nu jā, agrāk es visu centos darīt pats. Jā, nesekmīgi. Katra tāda reize beidzās ar krahu. Nu esmu sapratis savu kļūdīšanos. Tagad esmu kļuvis gudrāks. Lietas sakārtoju tā, ka manā vietā visu dara Dievs. Kā es to panācu? Nu, palūdzos, nožēloju grēkus, palasu Bībeli, noskaitu kādu lūkšanu, gavēju, ziedoju, apmeklēju dievkalpojumus. Nu, tad viņš arī visu dara. Šādi izpaustos vēlmju domāšanu. Ja kāds patiešām darītu visu to augšminēto, domādams, ka tas ir tāds gudrāks, smalkāks veids, kā turpināt manipulēt ar realitāti. Tikai tagad šajā manipulēšanā un kontrolēšanā iekļaujot arī Dievu. Un Dievs tagad manā labā darbojas, jo es esmu tā pratis to sakārtot. Tad tāds muļķo pats sevi. Tas tikai norāda, ka iepriekš pagurušais ego nav vēl nobeidzies. Vēl vairāk ir pat nedaudz atspirdzis pacēlis galvu un atkal vēlas lietas pārņemt savās rokās. Un kas zina? Nu visticamāk jau atkal būs jāiziet cauri kādām paša spēkiem neatrisināmām grūtībām. Lai atkal no jauna atgrieztos pie patiesas uzticēšanās un paļāvības uz Dievu. Tādēļ psalma autora lūkšana ir nopietna, vērā ņemama. Novērs manas acis, lai neskatās niekus. Tavos ceļos dzīvini mani. Tas nenozīmē, ka viss jau ir sasniegts. Tas nenozīmē, ka man vairs nav pašam savu kaut kādu mazo egoistisko vēlmju, ka manī vairs nav nekādu raižu vai baiļu. Dari, ko savam kalpam solī, jo tas pienākas tiem, kas tevi bīstas. Novērs no manis paļas, jo baidos, ko baidos, jo tavas tiesības ir labas. Taču šīs mana ego prasības, šie mana ego uzstādījumi, kļūs aizvien mazāk uzstājīgi, aizvien mazāk iedarbīgi un postoši. Dvēseles deformētās struktūras reiz pamanītas un atmaskotas lēnām zaudēs savu spēku un ietekmi, jo manā pieredzē būs parādījusies dziedinoša alternatīva. Redzi, es kāroju tavus rīkojumus. Savā taisnībā dzīvini mani. Es domāju, šādu ceļu ejam mēs katrs. No pašiedvesmas pilna optimisma, caur egoistisko ilūziju sabrukumu,
līdz uzticēšanās pirmajiem nedrošajiem soļiem. Un šajā ceļā, jā, neret sperot vienu solu uz priekšu un divus atpakaļ. Un dažkārt var būt divus uz priekšu un vienu atpakaļ. Bet tas nekas. Mēs ejam pa šo ceļu. Un mēs drīkstam uzticēties. Ved mani un velc manu sirdi. Āmen.